šogad? Kas cit kā? Kas savādāk? Būs arī savāds kaut kas? Nu, protams, katrs gads ir savādāks. Un, un tur jau ir tā sāles, ka visi gaida gan pašu šo ceremoniju. Nu, gan... bet tieši tas, man liekas, cik tas ir ārkārtīgi sarežģīts darbs, katru reizi pārsteigt tos cilvēks, izdomā, kādu uztaisīt to skatuvi, kur tie mākslinieki darīs, ko viņi nedarīs, kas tur būs pa vidu, kas nebūs. Kas... Tad es gribu, lai tev atklāju visu vietu. Visu nē, 90% pietiks. Nu. Kādajā, ka tad mums tur skatīties būs. Nu jā, jā. Nē, nu, nu es vienu varu pateikt, ka mūsu scenogrāfs tieši ar šiem vārdiem sāka, ka ko es tur vēl tajā operā varu izdomāt? Mēs jau tur visu esam izdarījuši. Mums tur bija tāda šova, kur ekrāni bija visa apkārt un beigās, ka vairs nebija, kur ielikt, vēl ielikām griestos, lai būtu, tā teikt, pilns komplekts, jā. Jā, ik brīdim jau kāds... Jā, jā, jā. Vēl iet. Un šogad mēs, man liekas, pārsteigsim ar to, ka, nu, tagad jau visur, kur pagriezies visiem ekrāni. Nu, mums nebūs. Wow! Kā var uztaisīt tagad šovu bez ekrāniem? Nu, labi, nepārspīlēsim. Būs nedaudz, mazliet. Bet nebūs 24. Zālē ļoti daudz maziņa. Par šiem vispār. Ar šiem mums ir piedzīvojumi tādi, ka katru gadu, tā, kad pirms šovu, mēs izējam, skatos nedaudz uzrunājam cilvēkus, jo principā viņi visi piedalās šovā. Gan tie, kas sēž zālē, gan tie, kas uzstājas uz skatuves. Jā. Mums ir 360 grādu skatuva būtībā. Ja? Jā. Jā, arī jūs. Atceraties. Un vienmēr mēs lūdzam, esiet tik laipni un nesūtiet ziņas par to, kas ir uzvarējis, jo mums gāja nobīdi visu laiku. Nu, televīzijā stundas nobīdi. Un tad ir tā, ka nu, tie, kas skatās, viņiem jau viss Twitterī jau parā. Tas bija pirms pāris gadiem, kad nu, tas Twitteris nāca modē, ja, un tad lūdzām varbūt nesūtiet. Kretīni. Jā. Bet, tur vajag uzlikt kaut kādu zonu uz bloķēšanas. Bet tagad mums ir tā, ka... Nē, tagad ir tā, ka mums... Savāks telefonus. Starp citu. Pies, tā kā skolā, viss saliek tādā kastītē. Starp citu. Es biju Francijā uz viņu... Radio Energy Awards. Viņiem tas pielīdzināms mums. Radio Energy Yes. Un tur bija tieši tā, ka tu gāji iekšā, tu bija pakarot mētelīti, arī jāatdod mobīlēs, bija speciāli somiņa, ka tur ielika iekšā un visu nodevi. Tad mēs karāta viņas mobīlēm. Nē, bija karāta viņas bija tādas šālītes, kur salika kopā numuriņu, tev iedeva atsevišķi numuriņu. Numuriņš mētelim, numuriņš. Telefonam. Telefonu šālītei. Jā. Šālīte, tā kā par vārdu šālītes bija pilnībā aizmirsis viņu. Tā kā arī var tā, bet nē, mēs neņemam nos nevienam. Un šobrīd mums ir tā, ka kanālā 2 iet tiešraide, skaties LV iet tiešraide un TV Play iet tiešraide. Un tad LNT nāk ar stundas nobīdi, jo viņam tomēr ir ziņas un tā, un viss svarīgi ir raidījumi. Un tad viņu prāt tam... svarīgie raidījumi, būsim godīgi. Jā, un pēc tam ir platais vakars līdz vieniem naktī, kamēr tā teikt, jo mums jau operā ir beidzies parasti, vai kur mums arī citur bijis, mums gan Dailes teātrī, gan Nacionālajā teātrī, gan Latvijas televīzijas studijā, mums pat vienreiz arēnā bija 10 gadu jubilēja. Un ir tā, ka tagad beidzis, mēs aizējam uz aftarīti, un tur ir ekrāns, un visi var skatīties, šovs ir liet. Jā. Bet es tikai gribu atgādināt, ka mēs sākām runāt par to, ka nebūs tie ekrāni tik daudz pilna skatuma. Būs pilnīgi citkā, bet mēs nesapratām, kā būs. Tagad palika tāds, tā kā, ka nekā nebūs. Nu, es vienkārši palīdzot tev, nu, tagad sanāk, nu, kaut kas tur vienkārši dziedās. Nē, nu, principā ar stingrajiem noteikumiem operā vienbrīd likās, ka tiešām nekā nebūs. Jo mums bija vienreiz tā, uzstājās tajā gadā Bermuda divstūrs, un viņam bija diezgan skarba dziesma, ja es atceraties, tā diezgan tur bija. Bermuda divstūriem parasti ir tādas skarbas dziesmas. Jā, nu, tādas patiešas ar tādiem vārdiem. Ar vārdiem. Tas, ko es pamanīju, viņi ir baigi prazami, viņiem ir dziesmas ar vārdiem. Un tā, ka mēs gājām ārā no operas, caur dienas tie tur sēž kundzīti, kas laiž iekšā, laiž ārā viss. Un viņi teica, kā jūs tā varējāt apgānīt operas skatuvi? Sveiciens Emīlam. Emīl, sveic. Čau! Čau!
Bet redziet, nekas nenotika tajā operē. Nu, ko tu tur tā pārspīlē? Pēc nu, tam mācītājs izgāja ar kadiķīti. Nē. Es vēl nesen biju uz Magbetu. Viss kārtībā. Nē, mēs jau pārdomājam, kad būtu atkal jāiet uz kādu nacionālo teātri, jo tur Rubeņa kungs mums nekad nepārmeta par saturu skatus. Jā, viņam nekas nav svēts. Nē, viņš ārkārtīgi. Bija ļoti sirsnīgs, samēr ļoti sirsnīgi mums uzņēma. Tā es arī domāju to, jā, ka viņš ļoti sirsnīgs tāpēc. Bet vēl joprojām es neredzu to skatuvi, ja godīgi. Nu, skatuvi būs pārsteigums tādā ziņā, ka visiem būs jābūt gataviem vēl vairāk būt šova dalībniekiem. Skatītājiem. Jā, jo mums skatuvi būs apgriezta otrādi. Tan, tan, tan. Kā tas ir? Un tu jāskatās otrdienas vakarā, nu, tu grūti izstāsti. Mēs zinām visi, ka zinu operas zāli, jūs zāli skatuvi paņēmāt. Un apgriezām otrdienu. Un aizgriezām. Tā. Viņi ir taisnstūrs, kāda jēga. Nu tā, tā kā, nu, mūziķi uzstāsies ar skatu. Uz aizmuguri. Ar skatu pret kamerām. Jā, ar skatu pret kameras būs visapkārt. Jā, pat sāksim ar to. Tagad būtu ideāli uz foņa dziedāt. Zālē neviens nezinātu viņus foņa dziedāt. Zāle, viņi nenojauš neko. Jā, bet viņi var pazīt var... mūziķi tikai brīdī, kad viņš uznāk, un tad viņš pagriežās. Jā. Nu, mēs kādā ziņā gribējām, tas bija izdomāts vēl pirms Muse izziņoja savu 360 grādu koncertu šeit arēnā. Uh-huh. Tā kā, jā, mēs pamēģināsim pirms viņiem. Vadītājs saglabājās, pareizi? Nu, kur te nu bez Freidenfelda kungs? Jā, Freidenfelda kungs, kā mēs saucam ceremoniju meistars. Ceremoniju meistars. Andris Freidenfelds, tautā mīļa saugts Fredis. Un viņam ir visādi joki bijuši, gan ieplānoti, gan neplānoti. Un... Par vienu tādās informāciju saistībā ar instrumentu uzstāšanu. Jā, to mēs vienmēr atceramies, nu kā mums Nacionālajā teātrī bija tā skatuves, kas griežas, mēs izdomājam, ka vajadzētu izmantot šo te apstākli. Jā. Un tātad uztaisījām tādus trīs daļas tai apaļai skatuvei, un uz vienu bija tā kā mazāka kameras zālīte, un tad otra bija lielā, tur viss saliekās un pagriež. Un tad uzstājās. Uh-huh. Nu, un instrumenti bija salikuši visus savus instrumentus. Tas bija skaitā, vēl instrumentu pandu laiks. Tas bija pandu laiks, jā. Un saslēguši visus savus kompīšus. Un tā, nu, viņiem daudz, kas ir nāk tā kā programmētas lietas un tā. Un tagad tā skatuves sagriezties. Un pēkšņi tie puiši saka, griež apakaļ. Jo viņiem vienkārši uzkārās visi kompi, vienkārši nu, viss apstājās. Un viņi neko nevar sākt spēlēt. Visi jā, vajag grūti. Jārestartē, visi jārestartē un vajag laiku, lai tas notiks. Nu kā, ja kurš nu, vienas telefons vēlreiz jārestartē, vajag laiku. Nu, ja tu nu, nuļojot nokrīt un jārestartē. Tieši tā. Nu viņus uzgriezt apmēram līdz pusē, ja tā. Viņi tad tā smuki skatījās to publiku, un tad viņi griez projām. Tā. Un, tā kā ar torti. Vienmēr pasākumā ievēt torti un aizved projām. Apmēram tā, jā. Un viss tā zāle tā skatās, un mūsu režisori Dita saka, glāb, Fredi, glāb, tev kaut kādas idejas varbūt. Un Fredis. Un mums ap citu ir video tieši no tā fragmenta. Nē, tieši no tā brīža, kur mēs arī apstīsimies. Pavisam nelielu... Freidenfelda kunga iznācienu. Lūdzu. Te arī rakstīts tā, režisori ir ierakstījis scenārijā. Pieļauju, ka Fredim ir idejas, kā pieteikt nākamās nominācijas balvas pasniedzēju. Nu, principā, Fredim ir idejas, kā iziet no situācijas šādā brīdī. Es atvainojos, no kurienes man idejas? Ja man būtu idejas, es te nestāvētu vispār. Ja jūs ieejat kādreiz YouTube muklājā un ierakstīsiet, ja Fredim būtu idejas, tur ir pilnā versija, jau aptuveni pusotru stundu viņš stāstīja, jo tajā laikā tie datori ļoti lēni restartējās. Viņi bija vēl jāaizved arī uz servisu un atpakaļ.